Tête à tête. Šodien mēs esam atbraukuši ciemos uz dzīvnieku patversmi Ulubela. Man līdzās ar šīs patversmes mamma, izveidotāja un vadītāja Ilze Džonsone. Ilze, 9 gadus atpakaļ, nu kā tu atceries šo laiku un šo vietu? Kas bija tas punkts, ar ko jūs vispār sākāt? Nu, sākām mēs ar to, pilnīgi neticam, kad jau 9 gadi ir pagājuši. Sākām ar to, kad Ulubela piedalījās Rīgas pilsētas izsludinātā konkursā par šīs vietas līdžu patversmes apsaimniekošanu. Un uzvarējāmies konkursu tikai viena iemesla dēļ, jo mūsu piedāvājums nesaturēja eitanāzijas izmaksas. Tāpēc, ka Ulubela ir no-kill, mēs neiemidzinām dzīvniekus ne 15. Nekādā citā dienā, tikai tāpēc, ka mums nav vietas, arī tāpēc, ka nu, ir beidzies pašvaldību finansējums. Un nu, 9 gadus atpakaļ šeit atbraucot, mums, protams, bija ārkārtīgs šoks, kā te viss izskatījās. Suņi bija pie ķēdēm, bija ļoti, ļoti maz voljēru. Un, kad mēs ienācām, mēs sastapām šeit 15 kaķus un 20 suņus. Un, protams, šo te 9 gadu laikā mēs esam tikuši līdz 500 iemītniekiem, jo visiem nepaveicās, visus adopcijai neizvēlas, bet nu, šeit Ulubela ir veidota kā patvērums, kur dzīvnieki drošībā un mierā un ļoti cenšamies, lai arī labi aprūpēt, varētu tomēr gaidīt un sagaidīt savu jauno saimnieku un savu jauno iespēju. 500 ir tie iemītnieki, kur pagaidām gaida saimniekus, bet vai ir kādi statistikas dati, cik mīloļi gan suņi, gan kaķi ir atraduši jaunas mājas? Katru gadu mēs spējam uzņemt vairāk kā 1200 dzīvnieku, tas ir vairāk kā 100 dzīvniekus mēnesī, un lielākai daļai no viņiem atbrauc pakaļ saimnieks, no viņi tiek adaptēti. Jā, nu un tie, kas ir palikuši, tad arī no katra gada, kā teikt, šeit ir iesēdušies, bet nu nekas, cerība vienmēr paliek, un, protams, lielākā rūpa mums ir opīši, gan suņa opīši, gan kaķa opīši, jo visi, kam ir vairāk par 8 gadiem, šeit tiek uztvert un saukt par opīšiem, un mēs esam izdomājuši arī tādu jauku bonusu, ka visi opīši dabū līdzi Ulubela zelta veselības polisi. Un zelta veselības polises nozīmē, ka visa veterinārā aprūpa opiem mūsu klīnikā un vienojoties ar mums par aprūpu citā klīnikā ir bez maksas. Saki, ko darbs ar dzīvniekiem tev ir iemācījis šo gadu laikā? Labdieniņ, nu, tas nozīmē, ka tas ir darbs 24 stundas dienā bez brīvdienām. Un ja tu esi sācis, nu, tās rūpes ir nebeidzamas un, protams, tas mūsu lielais mērķis ir balts un pūkains. Mēs tiešām sapņojam un ceram, ka Ulubela, nu, uzliksim latiņu pēc 5 gadiem, būs pārvērtīsies principā par dzīvnieku viesnīcu, par rehabilitācijas centru, kad būs ļoti atbildīgi cilvēki un būs ļoti maz pamestu dzīvnieku. Un tādā veidā mēs ceram un arī strādām ar visu likumdošanu, lai izmainītos šis te anonīmās pamešanas un bezatbildības vilnis, kas tagad ir Latvijā. Un, protams, mēs ļoti ceram, ka daudzas patversmes ņems no mums piemēru un arī pārtaps par no-kill patversmēm, lai dzīvnieki nebūtu vienkārši kā konvejerā netikt midzināti. Jā, par šo te dzīvnieku pamešanu un bezatbildību, vai tā tiešām joprojām ir tik liela problēma, vai tomēr cilvēki nu, jau ir izglītot un saprot, ka, nu, ka tas, ko mēs pieredinam, par to mums ir jāuzņemās šie atbildības? Cilvēki ir ļoti dažādi. Un ir ļoti jauki cilvēki un ļoti atbildīgi, bet, nu, protams, ir viens liels procents arī pilnīgi, kā es teiktu, nejēgas, kas nesaprot neko un, principā, nu, viņiem nevajadzētu ļaut vispār uzticēt dzīvniekus. Maijā mums ir plānots, pa cik tūlīt sāksies skolāna brīvlaiks, mums ir plānots ieskandināt mūsu Ulubelas cilvēcības skoliņas sezonu. Jo Ulubelē ir tā, ka, protams, mēs nevaram iztikt bez brīvprātīgiem palīgiem, bet pēc noteikumiem brīvprātīgais palīgs var
patstāvīgi staidzināt dzīvnieku sākot no 14 gadu vecuma. Un mazie bērni parasti ir uzmet lūpu. Un viņi arī grib. Jā, viņi ļoti grib piedalīties. Un tāpēc šīta cilvēcības skoliņa, ko mēs esam izveidojuši bērniņiem vecumā no 6 līdz 13 gadiem, ir ļoti jauks trīs nodarbību cikls. Viena nodarbība viss par kaķiem, otra nodarbība viss par suņiem un trešā nodarbība viss par patversmi. Un mazie censuņi pēc tam ir tiešām tā kā profesori, vecāki saka, viņi nepazīst vairs savus bērnus, jo nodarbību laikā ir praktiskās nodarbības, ir teorija. Bērni lasa kaķiem priekšā pasakas, veido rotaļlietas, iemācās nolasīt čipu suņiem. Nu, protams, ir arī tādi darbiņi, kuri jāpārbauda, kāds tu būs nākamais saimnieks, ir jāmāk iztīrīt kaķim kaste. Ir jāatsavācēs suņiem un, protams, kaķēnu un kucēnu socializāciju. Un... Tātad, cienījamies skatītāji, mums ir precīzi nedēļa laika līdz 26. maijam, kad no 2012. Ik viens gan lielāks, gan mazāks ir aicināts šeit Ulubalē svinēt kopā 9 gadu jubileju. Visi laipni aicināti un gaidīti, jo būs arī iepriekšēji absolventi. Mums divas vasaras jau šī skoliņa ir un varēs aptaujāt un iztaujāt jau absolventus un un piedalīties konkursā, un, protams, būs arī visādas citas atrakcijas, būs labdarības tirdziņš, džīnas voljēriņa izveidošanai par godu. Bet, nu, kas tur vēl būs labs un interesants, to mēs visu negribam atklāt tagad. Jābrauc skatīties, bet mums ir tiešām mērķis palīdzēt džīnai, kas ir īpašais mūsu suns. Un tādā veidā izveidot viņai pašā centrā tādu ļoti jauku voljēru, un iespējams arī savākt līdzekļus, lai mēs varētu viņu aizsūtīt uz Somiju, uz rehabilitācijas kursu, jo tur šī fizioterapija ir ļoti augstā līmenī attīstīta. Tēt a tēt!